Re, viss ēters ir te! Šobrīd par iespējamiem premjeramata kandidātiem un valdības veidošanu kopumā runāsim ar saskaņas līderi Rīgas mēru Nilu Ušako. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Šobrīd tad zināms tas, ka Jānis Urbanovičs jau ir norādījis, ka saskaņa valdības veidošanā varētu arī neiesaistīties, visticamāk neiesaistīsies, tā mēs no viņa sapratām intervijā pagājušajā nedēļā. Jūs tomēr pārstāvāt ļoti lielu vēlētāju skaitu, vai tomēr nav nepieciešama lielāka aktivitāte no saskaņas puses? Šajā situācijā mēs no vienas puses respektējam pagājušā gada vēlētāju izdarīt izvēli, un vēlētāju nobalsoja pirmo vietu dabūja saskaņa, bet mēs nedabūjam absolūti vairākumu. Vēlētāji nobalsoja par vienotību ar visu apbaltiņu uz aciem un spolīšiem par visam citam partijam. Šim partijam no vēlētājiem dotajā brīdī vēl joprojām ir mandāts turpināt strādāt. Vai viņam izdosies kārtējo reizi pārliecināt savas vēlētājas, ka viņi dotu uzticību atpelnīs? Nu, par to man grūti spriest, bet vēlreiz vairākums no mūsu skatpunktu, no mūsu vēlētāju skatpunktu nobalsoja par labajām partijām, un šīs labajās partijas turpina attiecīgi mēģināt izveidot nākamu koalīciju. Jautājums ir par to, vai šīs koalīcijas intereses kaut mazāka mērā sakrīt un korelē ar sabiedrības un valsts interesēm. Tas ir cits jautājums, bet tas atkal ir jautājums tiem pašiem vienotības vēlētājiem, lai viņi vienreiz izvērtētu savu izdarītu izvēli. Saskaņa ir opozīcijā, nav noslēpums, ka tam tomēr ir arī savas priekšrocības. Piemēram, diezgan viegli var izvairīties no nepopulāru lēmumu pieņemšanas, no tādiem lēmumiem, kas grauj reitingus. Jūsuprāt, cik ilgi Saskaņai būs izdevīgi palikt opozīcijā? Ja mēs runājam par jūsu to modeli izvairīties no nepopulāriem lēmumiem, no patreiz to, ko dara valdība, viņi nepieņem nepopulāras lēmumus, viņi pieņem stulbas lēmumus. No stulbiem lēmumiem es varētu izvairīties gan strādāt opozīcijā, gan strādāt arī valdība. Tas ir pavisam kaut kas cits. Bet tātad šobrīd, cik ilgi jūs redzat saskaņas iespējas palikt opozīcijā? Attiecīgi, mums dotajā vēsturiskajā momentā ir mandāts strādāt daudzas pašvaldības, vadīt daudzas pašvaldības tai skaitā, strādāt gan kā mēri, gan vicemēri, gan arī koalīcijas partneri. Šo mandātu mēs arī atstrādājam. Ja mēs runājam par Saeimas līmeni, tad attiecīgi pirms gada vairākums absolūtais nobalsoja par vienotību, par nacionālu apvienību, par zaļzemniekiem. Un šajā situācijā vai vienreiz šī sasaukuma laika labējo partiju vēlētāji pieprasīs to pašu Saeimas atlaišanu, tad attiecīgi pa jaunu vēlēšanas, un tad mēs skatīsimies, kad būs nākamais rezultāts. Vai mēs turpinām strādāt, kā mēs darām, strādāt pašvaldībos un strādāt ar vēlētājiem, cenšoties pārliecināt, ka izdarīta pagājušā reize izvēle bija nepareiza. Tad uzsvaru liksiet pašvaldībā? Patreiz mēs esam pašvaldības vadoša partija daudz pašvaldības, un mēs gatavojamies 17. Gadam. Jā, pašvaldību vēlēšanas salīdzinoši drīz jau 17. Gads, kā jūs sakat, vai plānojat, ka jūs ietekmi pašvaldībās vēl vairāk arī palielināsies? Nu, to es nevaru plānot, tas ir uzdevums partijai. Un mums ir ārkārtīgi svarīgi bez tām pašvaldībām, kur mēs esam pie vāras paplašināt savu ietekmi. Tā ir pilsētas, kur, manuprāt, ir kauns, ka saskaņā patreiz atrodas opozīcija, ka Jūrmala, Jelga vai Daugavpili, tur mums ir jāstrādā. Bet, protams, arī tā ir vietas, kur mēs esam pie vāras. Vai tas nozīmē, ka tajās pilsētās arī jūs labprāt pārņemt varu? Tās pilstas mums jau vienkārši ir pienākums skatoties uz to, cik daudz mums šajās konkrētais pašvaldības ar vēlētāju strādāt koalīcijā. Atgriezīsimies pie tā Saeimas līmeņā. Tur savukārt arī no jūsu puses ir izskanējis, ka ne konkrēti no jūsu puses, bet no saskaņas puses, ka prezidentam esat pauduši, ka esat gatavi valdību izveidot 10 dienās. Tad šis paziņojums, kādā kontekstā tas tika domāts? Ja prezidents ieņemtu aktīvāko lomu, krietni aktīvāku lomu, nevis skatoties uz to, ko viņam atnesīs, un tad no atnesta, ja ir 51, tad dodam, ja nav 51, tad nedodam, ka, piemēram, nu, tur bija visādi, bet, piemēram, kad bija prezidents attiecīgi un Culmanis, viņš pats veidoja procesu. Viņš lika parlamentam balsot par tādu kandidātu, par nākamo, par trešo, un tad veidu viņš arī ietekmēja ļoti lielu mērā, un viņš arī veidoja pēc būtības iekšpolitiku tajā brīdī. Ja prezidentam būtu aktīva kloma, un viņš dotu pēc saraksta lielākai frakcijai, otrajai lielākai frakcijai, trešajai lielākai frakcijai, tad mūsu modelis būtu pēc vecais paraugā liela koalīcija, attiecīgi trīs lielākas partijas. Tad kuras partijas būtu jūs koalīcijā? Trīs lielākas partijas. Atkal mēs neesam ZZS fani, mēs noteikti neesam vienotības atbalstītāji, bet šajā konkrētā situācijā, kad ir šīs konkrētas vēlētāju balsts sadalījums, nu, tā ir saskaņa vienotība un ZZS. Būtu gatavi trietā strādāt?
atbilstoši atkal tam vēlētāju izvēlei, kas tika izdarīta pirms gadu. Jūsuprāt, vai prezidents šobrīd pietiekam aktīvu nostāju ieņem šajā visā? Jūs tikko minējāt Gunta Ulmaņa piemēru. Spriest pēc vienas nedēļas vēl būtu nekorekti. Atbilstoši šīs nedēļas, pagājušas nedēļas laika, viņš ir izdarījis, manuprāt, visu, ko varē, bet nu, ir jāskatās, kā viņš rīkosies tagad, kad jau ir apmēram saprotams, ka situācija var nokļūst strupceļa, un tad viss būs pēc būtības atkarīgs, kā veidosies nākamo gadu, viens gads, divi vai no trīs Latvijas iekšpolitika, nu, tas būs atkarīgs tieši no prezidenta. Bet vai šā brīža situācijā, ņemot vērā tur tās visādas sarkanās līnijas, kas ir partijām, tas reālākais modelis, ja piemēram Saskaņa nonāk pie valdības veidošanas, nav Saskaņa plus ZZS plus no sirds Latvija? Es domāju, ka ja mēs gribam iet uz stabilu modeli, kas atbilst sabiedrības interesēm, nevis koalīcijas interesēm, un tas ir divas pavisam atšķirīgas lietas, ar visu manu dzīļu nepatiku pret vienotību, es neredzētu citu modeli, izņemot, ka trīs lielākas frakcijas. Vienotība šķiet ilgus laikus ir teikusi, ka ar Saskaņu nesadarbos. Tas ir ļoti liels kompliments. To es uztveru tiešām kā pagodinājumu. Bet es to domāju tādā kontekstā, tas nozīmē, ka šajā situācijā, principā, pēc jūsu teiktā sanāk, ka nekāda koalīcija nav iespējama arī ar Saskaņu. Ja mēs runājam par to, kas atbilst sabiedrības un valsts interesēm, kas atbilst valsts interesēm vismaz kaut kādai ilgaicīgai perspektīva, tā ir koalīcija no lielākām partijām, kur ir sarkanie, kreisie, labēji, zaļie, visu kopā. Tas, kas atbilst valsts interesēm. Ja mēs runājam par to, kas atbilst šaura cilvēku, šauru partiju interesēm, viņu interesēm, tad, jā, tad nu, zaļzemnieki, Nacionāla apvienība, tur vienotība kaut kāda daļa, iespējams, reģiona apvienība, nu tad, jā, tad kā parasti. Bet tad tā kārtas, tad sakāt, prezidenta rokā šobrīd? Prezidentam pēc būtības šonedēļ un nākamnedēļ būs, nu, zināmā mērā, vēsturiska loma, kāda veida viņš stums tālāk iekšpolitiku vai iekšpolitika stums viņu. Esat gatavs būt premjers? Esmu partijas vadītājs, es biju nominēts, un tas nozīmē, ka jā, es esmu nominēts, tad tas ir pienākums, kur es būtu gatavs pildīt. Kā jūs vispār veidojat šo te, vērtējat šo te valdības veidošanas procesu? Nedēļa ir pagājusi, apmēram. Sarunas? Kā parasti. Mums vienmēr tāpat notiek. Nu, kauna skatīties pēc tam, nu, tā kauna kaut kas izveidojas. Vēl gads kauna skatīties pēc tam pa jauna. Nu, tā visi izskatās jau esmu pieraduši. Kurai partijai šobrīd ir vadošā loma tajā veidošanas procesā, kā jums izskatās? Noteikti nevienotībai. Es pieņēmu, ka, ja mēs paskatīsimies reālu situāciju, iepriekšēju valdību pēc būtības vadīja ZZS un izskatās, ka nākamā valdībā viņa arī vadīs. Tieši vai netieši, tas ir jau pēc būtības tehniskā rakstura jautājums, bet viņam noteikti ir vadoša loma. Jūsuprāt, vai Solvitai Ābolkiņai šobrīd ir izredzes kļūt par premjeru? Nu, atbilstoši Latvijas politikas tradīcijām viss ir iespējams, bet es šaubos, ka viņa attiecīgi varēs tikt nominēta. Vienīgais, ja atkal Nacionāla apvienība neparādīs savu stingru nostāju, pateiks sākumā ne, pēc tam pateiks tikpat stingri, ja. Pie šiem nosacījumiem, ja Nacionāla apvienība atkal nodrefēs, ja, tad var. Vai jūsuprāt, līdzinājā koalīcijā ir vispār kāds sakarīgs kandidāts? Premjera amatam pietiekami spēcīgs, es domāju, ne tikai, protams, koalīcijā, bet tajās partijās, kas pārstāv koalīciju. Nu, es vēlreiz atkārtošu, ka mēs noteikti neesam ZZS fāni, bet tur ir cienījamie cilvēki. Kur ir tie cienījamākie jūsuprāt? Nu, no tiem, ko jūs esat minējusi tikko pirms šīs intervijas, nu, tur bija gan Duklavs, gan Kučinskis, tie cilvēki, nu, ar ko var strādāt. Labāk vai sliktāk, tas ir cits jautājums, bet ar viņiem var strādāt. Tātad, vai mēs saprotam pareizi, ka valsts nākotnē, ja tas koalīcijas veidošanas process ir tāds, kāds viņš šobrīd izskatās, ka ir, ka to veido līdzinējās koalīcijas partijas, tad valsts nākotnē labāk premjerministru lomu būtu uzņemties kādam no Zaļo un Zemnieku savienības? Vēlreiz. ZZS jau tagad vada valdību. Straumes valdība bija ZZS valdība. Nākamā valdība arī būs ZZS valdība. Bet es runāju par premjerministru. Ja mēs runājam par to, vai arī no procedūras viedokļa tas būs ZZS pārstāvis vai kāds cits, nu, tas ir pēc būtības nav tik svarīgi. Bet, protams, jā, jā, premjerministrs ir cilvēks ar pieredzi un cienījums, nu, tomēr ir vieglāk. Un sarunas noslēgumā noteikti vēlamies jautāt arī par Rīgas aktualitāti. Rīt pašvaldība balsos par nākamā gada budžetu, un budžets ir plānots ar 1,3 miljonu eiro deficītu. Esat pārliecināts, ka izdosies noturēties šajos trāmjos?
Vēlreiz, mums deficīta apjoms nav tā kā pašmērķis, tas ir instruments. Mēs budžetu izmantojam, lai sakārtotu pilsētu, lai nodrošinātu sociālo stabilitāti. Tam ir domāts budžets. Mēs patreiz veidojam pirmās starp citu iestādi un institūciju Latvijā. Mēs rītdien arī balsosim par 3G drāmi. Mums 3G drāma ietvaros, ja mēs skatīsimies uz 2. un 3. gadu, ir plānots attiecīgi par palikums. Kas arī ir domāts kā rezerve, lai mēs varētu izpildīt visus attiecīgi to, kas ir nepieciešams rīdziniekiem. Līdz ar to, vai tas būs 1 miljonus, vai 2 miljoni, vai 3 miljoni deficīts. Nu, to mēs redzēsim pēc nepieciešamības. Tad varētu arī palielināties budžeta deficīts. Varbūt nebūs viens, varbūt būs divi pa gadu. Mēs skatīsimies, tāpēc, ka vēl daudzas lietas nav zināmas. Nav zināmas, kas būs modelis runāt par privātiem bērndārziem. Mēs plānojam, ko mēs gribētu noteikti nākamgad izdarīt no 1. septembra palielināt atalgojumu bērndārzu attiecīgi pedagogiem. Līdz ar to mums arī 2. un 3. gada parpalikums ir domās, ka rezervē tādam aktivitātam. Vēl noteikti jautājums, kas es pieļauju, satrauc arī rīdzniekus. Krievsalas infrastruktūras projekts ir pabeigts. Kad uz turien pilnībā tiks pārceltas piesārņojošās krāvas? Atbilstoši visiem līgumiem 24 mēnešu laika. Tātad pēc diviem gadiem? Tur bija tā. Tā ir brīdi, kad ir nodot Krievsala, tad attiecīgi sākas 24 mēneši. Tātad divi gadi? Divu gadu laikā, pēc diviem gadiem viņam ir pienākums attiecīgi parcelt savas aktivitātes uz Krievsalu. Ugļu par tiem, kas parkrauj oglēs.